Re, viss ēters ir te! Administratīvā rajona tiesa norādījusi 5 tiesnešu pieteikumu pret pienākumu vakcinēties. Lietas tiesnese Ilze Freimana stāsta, ka nesot iemeslu valdības noteikto pienākumu vakcinēties neatiecināt arī uz konkrētajiem tiesnešiem. Vienlaikus jautājums par tiesnešu atstādināšanu jālēmj individuāli tiesnešu disciplināru kolēģijai. Spriedumu pieteicēji var pārsūdzēt mēnešu laikā un plašāk stāst Māris Klūga. Administratīvā rajona tiesa pirmajā lietā par pienākumu vakcinēties jau bija spriedusi, ka vakcinācijas pienākumam ir leģitīms mērķis, tas ir likumīgs un samērīgs. Otrā lieta atšķīrusies ar to, ka iesniedzēji ir tiesneši, taču rezultātu tas nav mainījis un pieteikums ir noraidīts. Papildus tiek ņemts vērā tas, vai konkrētajā gadījumā tā piemērošana nenovestu pie tā, ka vispār nav iespējams īstenot tiesas spriešanu. Tiksim, ka tiesnešu skaits ir tik mazs, ka valstī vispār nav iespējams nodrošināt lietu izskatīšanu saprātīgos termiņos. Šādi apstākļi netika konstatēti. Starp pieteicējiem bija 3 Rīgas apgabala tiesas tiesneši – Normunds Riņķis, Īveta Stuberovska un Olīta Blumfelde, kā arī 2 Zemgales apgabala tiesas tiesneši – Svetlāna Maršāne un Visvaldis Sprudzāns. Neminot konkrēto tiesnešu vārdus, Rīgas apgabala tiesa norāda, ka visiem 3 tiesnešiem, kur sertifikātus neuzrādīja, novembrī atvērtas slimības lapas. Vienā gadījumā tiesnesis saslims ar Covidu, vēl vienā pēc darbnespējas tiesnesis devies atvaļinājumā, taču norādījis, ka vakcinācija ir uzsākta. Līdz ar to šaubas par iespēju darbu turpināt, paliekot par vienu tiesnesi. Saistībā ar šo tiesnesi pašlaik nav zināms, vai viņa darbnespēja būs ilgstoša, un kad par to būs iegūta precīzāka informācija, tad arī tiks lemts par viņa tiesnesību esošo lietu pārdot citiem tiesnešiem. Savukārt Zemgales apgabala tiesa norāda, nevakcinētie tiesneši Sprudzāns un Maršāne darbu turpina, taču attālināti. Lai saprastu, kā rīkoties tālāk, tiesa gaidot administratīvās tiesas spriedumu. Tiesnesis Freimana gan norāda, spriedumā atbildes nav. Tas, vai šī pienākuma nepildīšana ir pamats atstādināt vai nav pamats atstādināt no amata, ir disciplināra kolēģijas jautājums. Tas nav šīs sprieduma jautājums. Tiesa administrācija norāda, disciplināra lietas pret nevakcinētajiem tiesnešiem katrā gadījumā individuāli rosina tiesas priekšsēdētājs. Disciplināra kolēģijas priekšsēdētājs tiesnesis Valērijs Maksīmovs ar augstākās tiesas preses nodaļas starpniecību atbildēja, ka pagaidām neviena disciplināra lieta par tiesnešu nevakcinēšanos iesniegta nav. Tiesa administrācija apkopojas, ka neieskaitot ilgstošā prombūtnē esošos tiesnešus, sertifikāti nesot 7 rajonu un apgabala tiesu tiesnešiem. Māris Klūga, Ivo Žepickis, Latvijas televīzija.